valstī un pasaulē pašlaik norisinās pandēmija. Kā nenomirt mājas apstākļos no garlaicības? Ko mums ir jāievēro kā valsts pilsoņiem un galvenokārt, ko tev nestāsta politiķi? Uz interviju esam uzaicinājuši mūsu zemītes veselības ministri Ilzi Viņķeli. Speciāli 16+ kanālam, ievērojot 2-2 likumu, no Latvijas televīzijas pirmās studijas, man kolēģi Kristiāna Gramtiņa. Broj, ko tu vēlies, lai es pastāstu? Pajautāju ministrai. Cik viņa pelna? Nē, es nevaru jautāt tādus jautājumus. Bet tu vari mēģināt? Nē. Mēģināts nav zaudēts? Vēl joprojām nē. Kas neriskēts? Tas nevinē. Un nē. Šodien pie mums studijā ir sapulcējušies es, Kristiāna Gramtiņa, un Latvijas Republikas veselības ministra Ilze Viņķele. Ilze, liels paldies, ka jūs pievienojāties mums šajā studijā. Es gribēju pajautāt, pirmais jautājums ir, vai jūs vēlatāt to ūdeni? Labprāt. Kad man ir piedāvājumā divi veidi, man ir negāzēts un gāzēts? Un hlorēts, es to negāzētu. To nē, šo nē. Es negāzētu to lūdzu. Jā, interesanti. Vispār, manuprāt, situācija, kas notiek valstī, ir diezgan tāda interesanta, bet man liels prieks, ka Latvija nav vadībā, no Baltijas valstiem mums nav trākākais. Gadījums, kas šeit pašlaik notiek, varētu būt daudz sliktāk, bet mēs turamies. Un es tiešām uzsvarīju godīgi šo ļoti nopietni. Šis pat ir ārpus, varbūt šīs intervijas. Manuprāt, ir jāievēro drošības noteikumi, ir jāpaliek mājās, jo tāpēc mēs nevaram zināt. Varbūt mēs jau esam slimi un mums nav nekādas pazīmes. Varbūt mēs varam aplupināt kādu cilvēku, kuram ir vājāka imunsistēma nekā mums. Un man liekas, man varētu būt vājāka imunsistēma, jo es sādu ļoti daudz sādus čipšus un kolas, ceru, un es nelietoju vitamīnas. Tāpēc. Brīnišķīgi. Latvijas pasts liek uz dienu karantīnu sūtījumus ārpus telpām. Ir ierīkotas speciālas teltis, kur sūtījumi tiek noturēti 72 stundas, ja es nemaldos, lai tas vīrus nobeidzās. Paldies par ūdeni. Paldies jums. Un cik man kaploksni jāsūta jums atpakaļ? Nē, jūs varat nolikt. Bet es gribu parādīt, ka aploksni tukši, ja? Jā, aploksni tukša, nav. Tas bija bez jebkādiem zemtekstiem. Šis nav kukuļošana. Šis nav tāda aploksni. Šis nav tā doma. Šis ir vienkārši parasts ūdens. Tā es braucu projām. Es jums... Nu, labi. Jūs gribētu piesakināt? Jā, tas stīp. Varbūt jums noder. Būsim vidēji draudzīgi. Varbūt jā. Jums noder cikiem. Paldies. Jā. Tā, un runājot par virslām, es gribēju pateikt to, ka vīrus arī var palikt patiesībā uz virslām līdz 72 stundām, kas ir 3 dienas, tāpēc to arī vajadzētu ievērot nedaudz un, protams, mazgāt rokas. Man vienkārši pirmais jautājums tā cilvēciski ir, kā cilvēkiem rīkoties un nenomirt no garlaicības mājās esot un kā, nu, izklaidēt sevi tādā. Manuprāt, ir labi salikt to vienādojumu, lai saprastu, kādas tās izvēles. Un tā izvēle ir vai nenomirt no garlaicības, vai nenomirt no vīrusa. Un, manuprāt, izvēle nenomirt no garlaicības ir daudz plašākām iespējām un daudz pozitīvāka. Nenomirt no garlaicības. Manā vecmamma, kura gan ir mirusi, bet sen un ļoti cienījamā vecumā, teica tā, ka ja cilvēkam ir garlaicīgi pašam ar sevi, tad viņš īsti nevar piedāvāt citiem savu kompāniju. Un, manuprāt, šo atziņu var kā tādu testu vai mērķi katrs sev likt, kā pasīšļolēšanās laikā satikt sevi, izbaudīt sevi, pašausmināties par sevi, sadraudzēties ar sevi. Te gan būtu jāsaka, ka cilvēkiem, kam ir vai no objektīvi, kādas, teiksim, mentālas dabas saslimšanas vai nosliece būt depresīvākiem, visdrīzāk šīs padomas nederēs, jo tas nav gribaspēka jautājums tad šādā gadījumā. Ja? Un tur nu gan vajadzētu tad
nenoslēgties iespēju robežās un gan meklēt profesionālu atbalstu ar saviem ģimenes ārstiem. Vai... Kas mums arī ir palīdzības dienesti. Absolūti, jā. Vai arī saviem psihiatriem vai psihologiem, ko ir bijusi sadarbība, vai vismaz uzturēt to savu draugu loku, radu loku, kas var sniegt psiholoģisku atbalstu. Un viennozīmīgi meklēt palīdzību nav slikti. Es teikšu, ka tas ir drīzāk spēka, nevis vājuma apliecinājums. Jā. Bet runājot par ierobežojumu striktumu, Latvija, Eiropā un ne tikai ir viena no tām valstīm, kur mums ir ļoti samērīgi ierobežojumi. Un tas arī ir bijis no paša sākuma tas virziens, ko gan es, gan mani kolēģi piedāvāja valdībai, nepiegriezt tās skrūves par striktu, jo, kā mēs redzam, piemēram, vai Spānijā vai Itālijā, tur vispār nedrīkst no mājas iziet, ja tev nav zīme vai pamatojums. Ja? Līdz ar to mums nav ne tuvu tā. Ja? Un tas tika darīts tieši ar tādu izpratni, ka mūsu sabiedrība pirmkārt nav tik turīga, ja? Un daudziem cilvēkiem šādi radikāli ierobežojumi nozīmētu nu, milzīgu gan finansiālo katastrofu pašiem, gan ja tev nav uzkrājumu un atbalsta sistēmas, līdz ar to mēs ļoti nu, vērtējām to arī kā aspektu. Un arī vispār, ja tā paskatās, ir ļoti daudz publiskās vietas, kas jau ir slēgtas uz tādu neierobežotu laiku, bet mēs visi zinām, ka viņas neatvērsies vaļā. Un jo ilgāk mēs paliksim mājās uz šo momentu, jo vairāk mēs varēsim ierobežot to likumu. Un es vēlējos pārrunāt arī par šo divu un divu principu, kas ir divi metri un... Divi cilvēki. Un, piemēram, man ir sākojošs jautājums, vai es drīkstu spēlēt, nu, es nezinu, piemēram, barakā bumbu ar kādu cilvēku? Kuru spēlēju? Barakā. Barakā. Es domāju, barakā. Jā, arī barakā un arī parkā. Ar kādu cilvēku, kas nav jūsu mājsaimniecības loceklis, jūs varat droši spēlēt bumbu divatā, un ja jums ir paveicies un jums ir liela ģimene, tad jūs varat spēlēt parkā bumbu arī ar visu ģimeni. Bet tad tas ir daudz liela ģimenes un divu princips. Jā, un šeit tā atšķirība ir tāda, ka ģimenē esot, tur ir, pirmkārt, jūs zinat viens otrs, pieļauj ar lielu varbūtību. Un ja kāds inficējās, tad tā epidemioloģiskā izmeklēšana vai kontaktu noskaidrošana ir salīdzinoši vienkārša. Ja jūs esat inficēts, tad jau arī principā pieņem, ka tajā vienā mājā dzīvojošie gandrīz visi ar lielu varbūtību vienā vai otrā mērā ir inficēti. To principu ar svešiem un ar savējiem mēs ieviesām tieši tādēļ ar spēju izsakot kontaktus, ja cilvēks ir inficējies. Tātad divi, tikai divi un divi. Bet, ziniet, tu saliek pietiekam daudz divi un divi, divi kopā, sanāk pieci taču zvaigznes. Runājot par pieci taču zvaigznēm, vai devītā mājasvinības arī mēs atcelsim? Ārkārtējā situācija ir, stāvoklis ir līdz 12. maijam, kas Labi. Nozīmē, ka tas, tas iekļauj. Iekļauj arī Dažas 9. Dienas. Maiju. Jā. Tas labi, ka Latvijas dzimšanas diena ir 18. novembrī. Jā. Un man arī, man ir 23. oktobrī. Es novēlu no sirds, lai... Nu, varat nosvinēt. Es ceru. Un tagad atraktīvākajai daļai, lai paceltu šo garstāvāku šajā nopietnajā tematā, man ir tāds ekspres tests. Mm-hmm. Es jums nosaukšu tātad vietu, ja? Un vai šī vieta ir slēgta, mm-hmm. nu, vai vajadzētu būt slēgta, mm-hmm. jums jāatbild, ja? Bet šis ir ekspres tests. Labi, labi. Kā jums liekas? Skateparks? Pats pa sevi? Ārpusē? Jā, nu, Esmuši. Skateparks. Tā man te rakstīts. Jā, bet skateparki ir zem jumta un ir... Iekšā, ārā, abējādi. Iekšā es pieļauju, ka abējā, abi bija slēgti. Mm-hmm. Manikīrs un pedikīrs. Vaļā. Un pat, ja viņš ir vaļā, nevienam neinteresē tavs manikīrs. Nu, te ir jautājums par manikīru principā, kuras varētu piekrist, ka nevajadzētu kādam interesēt citu cilvēku manikīrs, bet... Ar pierakstu skaistumkopšanas saloni turpina sniegt manikīru pakalpojumu. Un dažiem saloniem un dažām meistarītēm pat būtu vēlams būt ciet. Un tas, kad ir sievietes, kas grib kaut ko tādu likt savu ķermeni. Īpaši škropstiņas un jūs ietetvētās uzacis. Visi redz, ka tas nav īsti. Nākamā vieta – Tallinas ielas kvartāls.
Cieti es pieļauju. Es ceru. Solārijs. Varētu būt vaļā. Bet jums neliekas, jo tur ir tās lampas, vai ne? Un jā, cilvēks, ir dezinficētās lampas. Bet vai tu medicīniski atstiprinātām tam lampām nevajag būt? Tā ir obligāta prasība arī miera laikos. Tehniski pēc tiem regulējumiem solārijas nav ciet, bet tur ir nu, pastiprināta dezinfekcijas prasības. Un lai klienti tajā vienā būrītī nesauļojas kopā. Jo pat, ja tu sauļojies kopā, kā tu var nosauļoties, ja tev ir vēl viens cilvēks, jo tā gaisma nāk? Bet jūs varat izsauļot rakstus, pirms ja viens otru apkam, tad var jā, tad rakstus būtu formas viens jā. Otrs. Tātad, sakurs ziedēšana Pārdaugavā, milzīgās masās, esam klājas debesis, tas parks. Parkā uzturēties drīgs, bet sakuru ziedēšanas koronavīrus par laimi nav ietekmējis, koki zieda. To es teikšu iedrīkst pie ekspres testa savu personisko viedokli atbildē pievienot. Diezgan standartizētie foto ar telefoniem nebaigi labā kvalitātē, kur tā kompozīcija ir ķirsis un zilas debesis. Ja? Jā. Es teikšu, draugi, internetā var dabūt foršas profesionālas bildes, jo gribas savā Instagramā ielikt kaut jā. Ko ķirsi, nu tad paņemam un ieliekam. Jā, un nevienam arī neinteresē, jā, nevienam neinteresē. Tev liekas, es nāc redzēt, ka ķirši zied, tad tiešām laikās. Bet jā, un trešā, pēdējais jautājums ir, vai tas ir aizliegts, ja, piemēram, trīs cilvēki tiekas, kas nav ģimenes locekļi, lai uzfilmātu video. Bet tas ir drīzāk nu, tāds darba raksturi jautājums. Darba pienākumus pildot šie ierobežojumi neatiecās, jo tur arī tiek pieņemts, kā jūs savu darbbiedru zinat, un ka darbā tiek ievērotas drošības nosacījumi, un uz darba pienākumu pildīšanu šie ierobežojumi neatiecas. Ok. Un kāds ir, piemēram, plāns B un C un D, ja, piemēram, cilvēki neuzsver nopietni to, kas šeit pašlaik notiek? Jā, sabiedrības vairākums uzskata, ka mums nevajag tos atvērtos pārtikas veikalus. Nu, kā saka, viens lēmums labi, taisīsim ciet, tad jautājums ir, vai kāds gribēs stāvēt garās rindās ārpus veikaliem. Vai gribēs, lai ir ierobežojumi iziet no mājas un tad būs kaimiņiem viens otram suns jāizdot, lai varētu iziet pastaigā vai lācīts jāpārtaisa pa sunu un jāvelk līdzi. Nu, tagad tie ierobežojumi, nu paskatāmies, kas notiek Itālijā, vai mēs tiešām gribam, lai tas skeits parks zem jumta ir jāpārtaisa par pagaidu morgu. Tā kā tās izvēles ir tieši šādā skalā, un tas, ka mēs to vīrusu nevaram aptaustīt, nenozīmē, ka tas nevar izdarīt lielu postu, paskatāmies patiešām to pašu Itāliju, Ameriku, Spāniju, jā. Bet to cenu tas maksā, ja? Tādēļ, ka tā katra viena smaga slimība vai nāve, nu, tai ģimenei un cilvēkiem ir, nu, šausmīgs, nu, pārdzīvojums, un priekš kam, ja to var salīdzinoši viegli novērst. Un arī, piemēram, ir tas, ka, ja cilvēks tiešām kritiskā stāvoklī nonāk slimnīcā, iespējams, viņš aizņem tomēr to vienu gultu, un, ja kādai omītei vai tam radiniekam paliek slikti, un viņam vajag izmantot slimnīcas pakalpojumus un gults ir ciet. Nu, ļoti precīzi, var arī tā lūkoties, jā. Paldies. Es izlasīju to internetā, bet es lasīju īstas ziņas. Šis izklausījās pēc īstām ziņām, jā. Jā. Jo es lasu ārvalstu mēdījus, tāpēc... A kā jūs atšķirat īstu no neīstu? Pirmkārt, es uzticamus avots izmantoju. Man arī ļoti patīk faktus meklēt un skatīties, vai tā ir taisnība. Es arī izmantoju dažādas ārstu pasaules, un es salīdzinu vienkārši no dažādiem tiem avotiem, kas notiek un kā. Tāpēc es zinu daudz visādas interesantas lietas. Un par vasaru man vajag pajautāt jums, kā jums liekas par Jāņiem? Man šķiet, ka tas cilvēks, kurš varētu vispār pasaulē noprognozēt, kādā ātrumā tiks atļaut atkal plašāki pulcēšanās pasākumi, tas varētu Nobela prēmiju vinnēt. Bet šobrīd, skatoties, šķiet, ka tā piesardzība un noteikti pulcēšanās ierobežojumi tiks saglabāti līdz gada beigām. Tas nenozīmē, ka maksimālais pieļaujamais vienkopus esošs neģimenes locekļu skaits būs 20, es pieļauju, ka tas varētu būt vairāk, bet nu par tādiem
Jāņiem krastmalā. Ja? Nesakiet, ka nebūs. Man patīk mans liela koncerts, man patīk mans Jāņas zvanības krastmalā. Tieši svētki sajūta. Ja mana neteikšana varētu izmainīt, nu arī es labprāt neteiktu, bet par cik ar augstu varbūtību, vai es saku vai nesaku, tas nemainīs to, kas notiek, tad es tomēr teikšu, ka lielais Jāņu pasākums krastmalā ar tiem 100 000 cilvēkiem visdrīzāk nebūs. Bet to šašliku uztept ar draugiem dārzā man šķiet gan mēs varēsim. Bet man pietrūkst koncerts. Es jums, kā saka, es jūs jūtu, es saprotu, par ko jūs runājat. Un ko jūs domājat pati Jāņos darīt? Nē, es nezinu, ko es darīšu, jā. Es ceru, ka tā būs brīvdiena, ka nebūs jāiet uz darbu. Tad... Kā tas ir bijis visu šo laiku. Kāpēc? Man ļoti interesanti likās tas, ka daudz cilvēki sākumā sāk izplīdīt šī slimība. Mm-hmm. Latvijā ļoti daudz cilvēki gribēja uznāt precīzes adreses, kur tie cilvēki dzīvo. Tiešām precīzes adreses, dzīvokļa numurs. Kā jums liekas, ko tie cilvēki kaimiņi apkārtējā tie, kas bija saštuši, ka pēc ko viņi tieši varētu iesākt ar tiem cilvēkiem, kas slimi? Nu, tā publiski jau tā vēlme tika pamatot ar to, lai zinātu, no kā, nu, kur uzmanīties, un lai varētu vienkārši veikt papildus dezinfekcijas pasākumus. Man ir pamats apšaubīt man arī. To, jo tā informācija, kas bija par pirmo inficēto pacienti, kas bija Latvijā, viņa bija reāli nelaimīga, jo viņai ganījās gar māju, mediju un, nu, faktiski līda viņas privātajā dzīvē. Mm. Viņa nav noziedznieca, viņa vienkārši nepaveicās un viņa, nu, saslima ārzemēs, esot, kad vēl nebija nekādi ierobežojumi. Un līdz ar to tā mana nostāja, un to mēs ar kolēģiem arī turam, mēs nedosim adreses. Šī ir slimība, kas nav atkarīga no cilvēka izvēlēm lielā mērā un mūsu sabiedrība mēdz būt nežēlīga arī. Un pie tam tā galvenā lieta ir tāda, ka jums jābūt piesardzīgiem, tas hlorūdens dienā ārēji jālieto neatkarīgi no tā, vai jūsu kaimiņos ir kāds inficēts cilvēks vai nav. Arī ļoti interesants skats, ko es ievēroju, protams, maskas, daudz cilvēku lietot maskas. Arī tas, ja tu uzvelc masku, ja veikalā nopērc kaut ko garšīgu, iznāc ārā no veikala, paņem ar rokām, noņem to masku un ieliec to našķi mutē. Tas nepasargā. Tā maska neko vairs tur nedara. Un masku pēc tam noliek mašīnā uz priekšējā paneļa. Jā, nu lai jau nodrēs. Un vispār tā maskām ir tajā derīguma termiņa tomēr. Ķirurģiskām maskām, kas ir tās plānās, ko mēs redzam arī doktorā Hausā, ko viņu liek tur mutē priekšā, tās ir tikai 2-3 stundas derīgas lietojot. Tas nozīmē to, ka jums viņas ir jāmaina. Un tās nevar īsti izmazgāt. Ja. Jā. Tas ir viens. Otrs, tās maskas, ko gan cilvēki paši var uzšūt vai rauduma maskas, tās pēc katras lietošanas reizes tad ir rūpīgi jāizmazgā, jāizpletē un tad var lietot atkal. Tā kā, ja cilvēki grib lietot maskas, kas ir pilnīgi okay, ja tā jūtas drošāk, tad vienkārši jāpatur prātā ķirurģiskā maska ir vienreiz lietojama. Jūs izējat ārā, jūs nevarat viņu mājās grāmatplauktā vai blakus bērnu gultā vai savai nolikt un lietot atkal. Un auduma maskas ir jāmazgā pēc katras lietošanas reizes un jāizpletē. Mm-hmm. Jāizpletē. Cilvēkiem, kas nesaprot, ka nozīmē jāizpletē, es nozīmē izgludināt. Jā. Tas jaunajākajiem skatītājiem. Un nevis starp grāmatas lapām, bet ar gludekli. Ar īstu gludekli. Iedodiet savai mammai, viņa zinās, kā to izdarīt. Vai sievai. Vai vīram. Zinās. Vai vīram. Jā. Vai vīram. Bet ne vīrs vīram, jo Latvijā tā nevar. Var. Es ceru, ka varēs. Vai jums ir kaut kas tāds, ko jūs tomēr nožēlēt, ka jūs ierobežojat, jums pietrūkst? Kaut ko aiziet uz kādu vietu pasēdēt ar draudzenēm? Man pietrūkst manas draugu mājas balles, jo es esmu visai viesmīlīgs cilvēks un man patīk gan uzņemt ciemiņus, gan doties pie draugiem ciemos. Vai jums liekas to, ka šis būs mūsu jaunais, normālais ikdienas dzīves ritējums un vai jums liekas, ka mums šitā būs jādzīvo visu laiku?
ar tiem dažādiem ierobežojumiem. Tas būs jaunais normālais jautājums ir par to, cik ilgi ir dažādas prognozes, ka tie pietiekami ierobežojušie mēri varētu būt līdz gada beigām, bet tās prognozes vēl ir kā par konkrēto to koronavīrusu, ka tas ir tāds divu gadu pasākums, diemžēl, ar cikliskiem viļņiem, kur ziemās augšā, vasarās lejā. Jo tāpēc, ka tas siltuma faktors. Tāpēc, ka vīrusam ir dažreiz brīvdienas. Ja? Un viņam kā, arī kā ir jūtas? Viņam? Nē, tam draņķim nav jūtas gan. Ja. Jo vīrusi nav dzīvi. Vīrusi nav dzīvi un vīrusi ir ļoti primitīvi. Un vīrusi ir tāds klasisks parazīts, kas var dzīvot tikai ar kā, uz kāda rēķina. Ja? Līdzīgi kā ļoti daudz sievietes. Un arī vīrieši. Un arī vīrieši. Jā, tad apakaļ iešoties pie tiem jautājumiem. Par emocionālu veselību mēs jau pieskārāmies nedaudz iepriekš. Un tas ir ļoti svarīgi uzturēt, jo cilvēkiem īpaši, man liekas, mūsu tādā tautās ir iegājies to, ka mēs rūpējamies tikai par fizisko veselību un par to, ka ir jāuztur sev fiziskā formā. Nav fakts. Tu vienkārši ir arī jāuztur šī garīgā un šī emocionālā veselība. Ko jūs vēl ieteiktu darīt, lai uzturētu sevi tā frišu? Jaunieši arī daudz lasa dažādas ziņas un pēc saviem dēliem skatos. Nelasīt pa daudz ziņas. Nu, teiksim, tā apsēstā sekošana līdzi. Tur cik slimnieki klāt, cik smagā stāvoklī, kas tur pie Igauņiem, kas tur vēl. Tas ļoti, ļoti traumējoši ir. Tā kā tā ziņu higiēna apstamies divreiz dienā. Ja? Un tā kā jūs teicāt no uzticamiem avotiem, nu, saliek savu to shortlistu, no kā ņem to informāciju. Otrs padoms ir koncentrēties uz to, ko tu pats var ietekmēt. Ja? Kalt plānus, kā tur izņemot, ja tu neesi patiešām zinātnieks, kas strādā, es nezinu, pie gēnu sekvenēšanas, nu nevajag kalt plānus, kā tieši tu apturēsi vīrusu pasaulē, jo koncentrēties uz lietām, ko tu vari ietekmēt, ja? Tu vari ietekmēt, aiziet savā mājas trepju telpā nodezinficēt durvju kodu. Superīga lieta. Kompakti, reāli, pašam un citiem noderīgi. Tagad divas lietas nepārvilkties ar tām ziņu lasīšanām un otrs izvēlēties fokus uz to, ko pats var ietekmēt. Ziņas par koronas virusu nav vienīgā ziņas, noteikti daudz citas lietas Absolūti. Pasaulē. Absolūti. Ļoti daudz interesantu lietu joprojām notiek pasaulē. Pamācīties kaut ko. Ir ļoti daudz kursi pieejami tagad dažādi. Un nu, šis ir brīdis, kad sarunas čati ar draugiem, video zvani un kas ir īstā lieta. Un arī video zvani vecmamām arī. Šaubu nav par to, jā, obligāti. Man vispār tagad ir stāstis dzīves. Es mācos autoskolās, lieku tiesības un caizdā debīcija, tāpēc nevaru nolikt tiesības, un es nevarēju arī, nu, es nevaru braukt ar īstu mašīnu, bet es noklausījos. Bet jums bija tā mašīna. Tā bija vienīgā mašīna, ko es varu braukt, jo man nav tiesība vadīt īstu automobīlu. Bet man ir cilvēku tiesības. Bet tātad man, es esmu dzirdējis dažādu stāstu, man ir autoinstruktors stāstīja to, ka, piemēram, vīrusus var nogalināt dažādi, jā. Ja, piemēram, mēs ielpojam tagad to vīrusu, es nezinu, jūs zinat, bet nu, kaklā ir barības vats un elpceļi, protams, kas aizjūtas plašām. Un tur, ja viņš ir kaklā, mēs ielpojam, tad vienkārši to vīrusu var noskalot ar karstu, nu, ar siltu ūdeni tēvi, vienalga, kā jūs gribat. Un viņš vienkārši noskalojās, un viņš nevis aiziet uz plaušām, kur viņš ir attīstīties. Un, nu, bet aiziet uz smadzenēm. Bet pēc tā praksta izklausās, ka kādam tas vīrus ir aizgājis līdz smadzenēm. Arī aiziet pēc tam uz smadzenēm, jo viņš kaut kā ir tikt asinīs, un tad asins arī iet uz smadzenēm. Tā izskatās, man liekas, tā ir. Un nu, jā, tas ir viens tās, ko esat dzirdējusi. Arī esat dzirdējusi to, ka var iet pirtī, nu, jo tur ir silts un tā. Bet tas kaut kā apgāž visu to faktu, ka, piemēram, siltajā zemēs arī ir koronas vīrus. Bet, ja iet pirtī, tad viņš izmirst. Tā patiesība? Nē, tā nav patiesība arī par to norīšanu un izplaucēšanu ar karstu tēju.
Nu, to cilvēku, kurš šo mēģinātu darīt, es gribētu brīdināt, ka visdrīzāk viņš nonāktu ar iekšējiem apdegumiem bitenieku slimnīcā un ārstētos no apdegumiem un ar augstu varbūtību pieķertu klāt vēl koronavīrus kaut kur pa ceļām. Savukārt par pirtīm runājot, vīrus pie noteiktas temperatūras iet bojā, bet mēs zinām, ka ķermeņa temperatūra cilvēkam ja, ir drusciņi virs 36 grādiem. Tātad, ja jūs mēģinātu izdarīt eksperimentu un nogalināt vīrusu sevi iekšā pa augstino temperatūru, jums iekšā temperatūra būtu jāuzkarsē līdz grādiem 70, kur mēs nonākam atkal. Mēs ļoti augstu varbūtību. Ok. Tad arī vispār, nu, ja mēs esam šajā intervijā, jūs varat atklāt godīgi. Ja? Vai jums neliekas tomēr, kad šis vīrus ir kaut kāds, es nezinu, Soros pirksts vai kāda kapitāls? Nu, kādi sliktie, kas ir izdomājuši. Sliktie cilvēki. Nē, šo versiju es atmetu ļoti agrīnā stadijā. Vai, piemēram, 5G cilvēki, kas grib būt celtis ar plenus un kontrolēt mūsu smadzenes? Es nepiekrītu šim apgalvojumam. Bet, ja bez jokiem, tad, protams, tās ir tāpat kā par to izkarsēšanos pirtītās ir blēņas un pesteļi. 2016. gada 3. septembrī kādā intervijā jūs, kā labklājības ministra Valda Dombrovskaja vadībā, izteicāties šādi. Vēl vienu šādu ciklu, kā bija šis, man nav tik daudz veselības un spēka. Divi politiski cikli pēc kārtas var atstāt neizēšams sekas cilvēkā. Man ir, protams, misijas apziņa, bet es nezinu, vai ir tik liela. Kā jums liekas, jūs varētu vēl vienu šādu termiņu veselības? Kopš tā sacītā, kas bija, man ir izdevies vienu brīdi paņemt off, kā saka, un aizlaisties projām pamācīties, kas manos gados ir ļoti forši, jo stipendijas parasti beidzās pie viena noteikta vecuma. Oh. Jā. Lūk, un tas ir devis spēkus un nu, tiks galā ar to, epidēmija tad redzēs. Jums ir ļoti liela bagāža tādā nu, pieredze ziņā. Vai jums liekas, ka jums vienkārši seko dažādi pārbaudījumi un kataklizmus jūsu karjerā? Nē, šī pazīme man pagaidām vēl nav piemeklējusi, kurā es justos, ka man kāds seko vai nu uzbūn. Karmas likteņa vai fiziskā. Ja domāju, bet jūs zinat, ir tas teiciens, ja ja jums šķiet, ka jums seko, tas vēl nenozīmē, ka jums ir paranoja. Ja? Bet man nav ne paranoja, ne man šķiet, ka man kāds seko. Man dažreiz gan liekas, ka man kāds seko. Jā, labi, tad mēs varam vēl pēdējo reizi atgādināt, kas ir jāievēro cilvēkiem, parastiem mirstīgiem medpilsoņiem un visiem pārējiem, saistībā ar šo vīrusu. Lai atsvaidzinātu atmiņu. Nepieskaties sejai, es nepieskāros, bet es esmu pietiekam tuvu. Jā. Nu, negrāpstīties gar seju. Tas ir, nu, kas ir diezgan grūti, jo es pati pieķeru sevi, kad es sapulcēju sevišķi, kad nav īpaši interesanti, jā, tad viss šitie te un tā. Jā. Un to nedrīkst darīt apnikusi, bet nu tomēr roku higiēna. Labāk ar ūdeni un ziepēm un pasmērēt krēmiņu, nevis ar tiem visiem chlorētajiem, spirtotajiem. Tos jāņem līdzi, ja nav ūdens klāt, ja, nu, pēc transporta līdzekļa lietošanas. Tas un nu, neiet ar saaugstēšanās pazīmēm uz darbu, kas mākās tāds latviešu standarts. Ja. Jā. Es nezinu, vai pārprasta varonība vai kas tas ir. Nešķaudīt tā, ka nospļauda pus pasauli, bet vai nalkonī, vai vienreiz lietojamā kabatslaka tā. Tā kā nekāda milzīga raķešu zinātne tā nav. Un, ja šo ievēro, tas ir ļoti, ļoti efektīvi. Un, ja prasās likt masku, un liekam masku, tas arī nekaitēs. Tikai, ja pareizi to lieto. Jā. Anna, īstenībā beidzās jautājumi, bet varbūt jums ir kāds jautājums man? Kādi jūsu Jāņu plāni, līgo vakara plāni, ja tas nav krastmala? Ja nav krastmala, tad man īsti nav variantu, bet es domāju, es varu kaut ciemos pie vecumāmas, jo tie ir tādi Latvijas, vai es nevaru braukt? Es varu ar viņiem. Es varu ar Jāņiem varēs braukt, varēs tos
ģimenes lokā plašākā ziņā. Es gribētu aiziet uz mežu ar saviem ģimenes suņiem, jo man ir divi suņi. Divi un divi, jā. Divi un divi. Tas krīzes laikā divi jau pirms tam bija. Pirms arī bija, jā. Pirms arī bija. Es gribētu aiziet uz mežu, piemēram, pastaigāties. Man patīk mežā staigāties. Un tas ir forši diezgan. Es nezinu, neko īpaši varbūt paskatīties kaut ko. Es nezinu, kā būs ar Jāņa liela koncerta, laikam nenotiks. Paskatīties 19. Gadu kādu koncertu. Un tad jau, Jāpēc šašliks. Kāds bija šašliks? Šašliks kaut kāds. Jā, tas laikam viss. Tā kaut kā. Jā, tad es vēlējos aicināt uz skatuves manu kolēģi Roju, jo viņam ir speciāls priekšnesums Latvijas tautē. Ar apelos? Nē, Roj, ej prom. Ej prom. Divu metri. Ej prom. Ej. Ej. Mēs rādam, lai tas vairāk nenotiktu. Mājas iepes, divi metri. Mājas iepes, divi metri. Mājas iepes, divi metri. Atkārto ar mani uz 304. Mājas iepes, divi metri. Mājas iepes, divi metri. Mājas iepes, divi metri. Atkārto ar mani uz 304.